Labvakar! Šodien mans stūrmanis būs hokeja eksperts Gunters Paste. Un mūsu šodienas tēmā – KHL. Ģenerāļi stūrmaņi. Sadarbībā ar Venden, Latvijas nafta un restorāns Sport 73. Oi. Sveiks, Gundra! Pirms mēs darbināsim mašīnu, man vispirms mums tā saruna būs gara, kur tad tu ūdeni paņemsi? Sportiņ? Mazo paņemšu. Mazo, jā. Mēs pēc treniņa tikko, zinu, man tā vairāk jāatcer būs. Jā. Labi, un tad tu esi gatavs? Piespradzēties? Jā, noteikti, zinu, citādi mums te mēs nevaram izbraukt no telpas ārā. Nu ko, patīkam tev redzēt ir mašīnā, kā arī saka. Prieks. Un otrs ir kas, nu KHL sezona sākās. Jā, tu viņu gaidi? Beidzot, jā. Tu gaidi viņu? Jā, ļoti. Ļoti. Oi, tu zini, man ir tāds dalīts jūtas attiecībā pa KHL, bet mēs jau daudz vēl parunāsimies, bet vispirms es tomēr mūsu skatītājiem būtu tomēr interesantāk. Nevis, ka tu asociēsi kā hokeja eksperts, bet kā asociēsi, kā tu vispār hokeja gaidzi sāk, jo tomēr Wikipēdijā pa to nerakst. Hokeja gaidzi, es dzīvi jau es sāku Valkā, es jau tāds lauķis esmu. Ā, tad tu esi praktiski tāds pierobežšķels. Jā, un ceturtajā klasē tā kā mācījos, tad mēs pārbraucām ar mammu uz Rīgu. Es biju hokeja fanātiķis, nu, biju, nu, es esmu, bet, nu, ne tik traks vai vairāk. Cik gados tu pārbrauci? Tu esi 6. Gads? Un... Jā, mēs pārbraucām 77. Gadā. Ā, 11 gadu, kad tev bija. Jā, un es vēl nemācēju neslidot, bet hokeja spēlēju no rīta līdz vakaram. Hokeja, futbolu, vienalga kādu sportu veidu. Labi, tev Balders un Tihano laiks toreiz aizrāva, vai kā? Nē, man vienkārši patika hokejs. Jā, toreiz tas tā kā Rīgas Dinamo augstākajā līgā tieši bija. Tas bija tāds nu, baigais bums. Jā, hokeji vispār bija, te viss slim bija hokeji. Nu, un pārbraucām uz Rīgas, dzīvoju te lauki ielā pie Grīziņkā un sporta pils blakām. Es sāku staigāt un tad es pie Dinamo. Sāku rīpus nēsāt un nelaidz Zigvārds Salcēvičs un dakteris Kvēps un viss man uztvēra tā kā pulka dēl, tā kā agrāk, cint palkā krievu valodā. Nu, viss, un es pie viņiem sāku staigāt, pēc tam ar visām pravdām un nepravdām dabūjies pirmās slīdes, un tad es sāku klibot tur pa to ledu. Nu, un kā, ar lielo Dinamo. Un kā panākumu pašam? Tu nu, sev realizēji, nerealizēji? Nu, es uzskatu, ka līdz galam es, protams, sev nerealizēju. Nu, tad kas tev? Kas bija ātri, tas, kas traucēja tev? Ātri iepatikās. Mētenes? Viss, jā, mētenes, alkohols, cigaretes, jo... principā, 13 gados es uzkāpu uz slidām, 14 gados, nu, man pirmā reize atskaitīja, es atnācu pie Banova, pēc tam, Uldis Opīts man paņēma uzreiz, viņš pateica, nāc un darbojies, viņš man tā kā pažālojumi, pēc tam jau no Opīšu kungu pārgāju, es jau Geņš Sergeičam Banovam, un Banovs tam man noslīpēja. Tā, ka 16 gados es jau Latvijas izlases sastāvā tautas Spartakiādē biju rezultatīvākais. Spēlēju tur kopā Sirogu Gapēnko, Sašku Vaiču, Arčā Irba vārtos bija Mārtiņš Grunman. Un mums laba komanda bija Vilnis Vabols un... Ok, tad tu spēlēji ar Arturu Irbu, tad jau Arturā Irbē tu redzēji kaut ko vai... Ar ko viņš atšķīrās? Viņš bija fanāts. Viņš, nu, viņš bija fanāts, es viņu saukāju pa Feneādam. Nu, viņš bija fanātisks vienkārši. Un, man patika, es pats baigi patika statistiku visādu hokeju vākt. Un, man ar Arču tas bija kopējs, jo Arču vispār... Viss tās svetskī sporta avīzes krāja, viņam ir tētis krāja. Viņš krāja? Viņa, jā, viņam bija, viņa mājā bija. Es pat atceros, pie viņu uz mājām braukāju, ņēmu tās lielās pakas un pats mājā tur statistiku. Bet tas bija tā, ka 15 gadu bija. Pēc tam man vienkārši tā dzīve diezgan ātri uz priekšu aizgāja. Jo 16 gados mēs no Spartakiādas atbraucām, mums 5 cilvēks pie Dinamo. Uzreiz pie lielās uzcēla augšā, mēs ar lielu Dinamo slidojām, jau trenējāmies tur 3 nedēļas.
Nu, tad tās zvaigznes, es tā saprotu, ka sakāp galvā. Sakāp, jā? Nu, ka tu jau lieliem, jā, jo viņi jau vienmēr uzaicināja zem ozolu, padzēt tālu kopā, un es jau nevarēju atteikt. Tu nevarēji apstāties? Nu, jā, apstāties nevarēji? Nē, es nevarēju atteikt no sākuma. A, pēc tam apstāties? Pēc tam apstāties nevarēju, bet sam iepatikās tā dzīve. Nu, jaunam čalim, taču, nu, kā tas var nepatīk, ka tev viss pazīst. Un pēc tam vēl... Pēc tam nākošajā gadā, tā kā man 17, 83. Gadā man jau pie Latvijas bērnu meistaru komandas uz Kandavu, es aizbraucu uz Boriem. Elodar Turģis Grabovskis man uzaicināja. Nu, un tad sākās tā dzīve. Es spēlēju pie 2 gadu vecākiem pa junioriem, bet tad man tā trāpījās, kā pirmais turnīrs es Minskā. Trāpījos uzreiz, atnācu pēc 11. Viesnīcā, tad man piedevu, pēc tam vienreiz piedevu. Nē, man 6 reizes piedevu. Man 6 reizes pēdējo ķīniešu taisīju, bet es tā neizmantoju to izspēlu. Nu, pēc tam tur 2 gadu Baltkrievijā nospēlēju armiju nodienē. Nu, pēc tam atgriezos, it kā atgriezos hokejā, bet pēc tam jau aizgāju pa lielo dzīvi. Un tad sākās lielie 90. gadā. Jā, jā, es aizgāju, es restorānā uz durvīm stāvēju par Šveicaru. Ļoti liela nauda pelnīga. Man tad bija tā, ka es atnācu, bija izvēle, man tā uzveicināja vēl uz veco Lido. Un, nu, es vakarā pelnīju tik daudz, cik... Cik hokejas mēnesī gadā. Jā, nu, man vakars tāds, slikts vakars bija. Vissliktākais vakars bija 350 rubļu pa vakaru. Nu. A 350, to jūs zināt, tas bija... Tā mums bija pēc izlases auga. Tā bija pēc izlases auga, nu, visi dzīvē. Tas man bija slikts vakars, nu, kā tas var nepatikt, nu? Jā, nu, netik galā tu nejā naudu, nejā ko, tas pats jau... Nē, man patīk tērēt, nu, man līdz šobal dienai būtu tikai bijis, ko tērēt, es tērētu. Būtu tērējis, jā? Jā, man patīk. Labi, 90. Gadi, tur lēnām tu pārēji uz, nu, uz tādu, varbūt... nu, uz citu, tu biji gan treners, jā, gan... Jā. Kas tik tu nebija, jā, tā ir menedžers un... Man daudz laika brīvi bija. Jā, daudz brīvi laika. Ģels kārtotājs, jā. Tur... Jā, bet es gribētu parunāties par Latvijas izlases laiku. Tu tomēr, ar ko man asociējas, piemēram, tavs vārds? Tas, kad vat, tagad sāksies hokeja čempionāts un... Un brauc Saņu Ozoliņš. Un, oh, ja brauc Guntars Pasta, viss čempionāts ir norakts. Pastāvs paldāmi leģendā. Nē, nu tā, nu tas bija... Mēs ar Santa to, ka es atceros, tā, ka viņš jauns pie Dinamo jau atnāca. Mēs ar viņu iepazināmies. Viņam tad garšoja arī? Garšoja, jā. Nu, tāpēc jau arī kaut kur uz tā viļņu, viss tā draudzība man tā, es atceros. Pirmo reizi es viņu ieraudzīju, mēs sēdējām vēl Līgo kafēnīcā. Tāda Līgo bija uz Brīvības ielas. Un Dinamo bija Boros, es sēdēju ar Maskavas Dinamo čeļiem. Bija tāds Volkrams Kojas, viņš tāds CSKA pa treneru strādā. Bija, man tā liekas, Raviļs Jikubovs un Saška Semaks. Nu, čo, mēs sēdējām dzērām tur. Tas vakarā pirms spēles bija, un es atceros, Sančienga ieskrēja iekšā. Mēs sasveicinājāmies, viņš ātri izrauj divus kokčikus, šņābēr apelsīnus, un bišķi aizkrāsoja. Nu tā, es saku, o, jaunais, tu perspektīvs esi. Es saku, šitais spēlēs hokeju. Nu, pēc tam jau tā draudzība mums sākās. Un turpinājās līdz par Latvijas izlasē. Jā, un bez tam jau, nu, ne tikai līdz Latvijas izlasē. Nu, mēs sadraudzējāmies. Nu. Nē, nu labi, tās lietas, bet tomēr tās leģendas jau aizgāja sākot ar Latvijas izlasē, nu, ka viņš atbrauc. Nu. Tas bija, tās leģendas sākās, tur viens gads bija tāds, tā ka to Zvaigžņu olimpisko izlasu mēs savācām. Latvijas izlasu, un viņiem vajadzēja to Baltkrievi apspēlēt, un pārāk Zvaigžņots bija tas sastāvs, un tad... Tur bija nebija jau vairāk pa ko runāt, ka visi tur vienkārši to sandu mašīnu redzēja, Koļam bija Sirotkinam kazino pretim pāri ielai sporta pili. Un tā mašīna tur stāvēja, nu, tad visiem nebija vairāk pa ko runāt, visi teica, reku sandis tur dzer un bez tam bez mazā iet pāri ielai tur spēlēt, tur tās izlases spēles. Nu, labi, es esmu PSS izlases produkts, mums bija tas pats. Nu, bet pirms mača mēs nedzērām, to es uzreiz varu pateikt, bet pēc gan mums bija, bet ja tu nedzēri, tu nekad spēlēt nevarēji. Es, Valdi, atceries, es tev teicu, es gribu visiem skatītājiem, tā kā Valdis strādā,
Es atceros, es jauns Gurķis bija. Un Vevs bija, tā ka tu izlasē PSRS spēlē, tā ka Vevs bija Kandavās bolos. Es neatceros, tāpēc stāstu. Es atceros, jo es skatījos tieši Uzkalnā basketbola laukums, to, kur Kandavā bija. Es skatījos, kā tu viens pret diviem, man tā liekas, tu to Meļņiku ņēmi un logu. Neatceros, nē. Tu viens pret diviem spēlēji vakarā, pēc vakariņām, es atceros, tu tā vai tā vēl atstrādāji metienus mētāji. Un es tā diezgan izbrīnīts biju, un tad es sapratu, kāpēc. Kāpēc tu esi zvaigzni? Tāpēc, ka tu strādāji. Paldies, šodien stāsts nav pa manīm, stāsts ir pa tevīm. Un tomēr, tas, teiksim, cik to Sandi iespaidoja, tas, ka tu viņu varēji apstādināt, vai tomēr ir bija kaut kā tāda, ka viņš tomēr bija kā aizgāja, tā aizgāja tomēr? Vai tas viņam traucēklis bija vispār karjeras laikā? Kaut gan viņš jau savu karjeru sasniedzis, man liekas? Nu, es domāju, ka tas tajā laikā, ka viņš spēlēja jauns, un nebija tas viņam traucēklis. Pilnīgi, ja? Nu, viņš bija patiešām, nu, kāpēc bija viņš ir? Nu, viņš kā ir hokejs, Stanley Kaus īpašnieks. Jā, nu, tur, principā, tajā laikā tādu dzīves veidu veids visu hokejs. Jā, tas nav pārsteigums. Viss PSRS izlases produktu. Hokejisti, reku Mihailovs dev nesan interviju. Nu jā, Čihana no laikos, jo viņi tur visi dzēru. Visi rāvās, kā norāvās. Nu labā, Helmuts. Helmuts jau arī es dzirdēju, šampanēt ir dzēru. Nu, viņš šampaniešu līmenī. Jā, viņš ar Harlamovu viņam, Kapusi viņam čoms Kapustins bija nelaicis. Sergejs Kapustins viņam bija tāds čoms. Viņi ar kopu atnāca uz CSKA. Jā, un Mihailovs viņam bija arī baigās draugs. Jā, baigi interesanti. Nu, Helmuta cits stāsts, bet paņemsim, tomēr sākās KHL sezona, un mums tomēr jāparunājas, tu esi ļoti dziļi tur iekšā, un man tomēr gribas kā galveno jautājumu uzdot. KHL, kā sauc, ir kolhoza līga, vai tomēr kā tā līga ir, tavuprāt? Nu, kolhoza līga. Padomju Savienībā kolhozs jau nebija tas sliktākais produkts. Mums visi strādāja. Kāpēc iesauc viņu par kolhoza līgu? Nu, es domāju, tas ir no... Es domāju, ka tur daļa ir no tiem, kam skauš, ka viņi nav turklāt. Nu, arī. Jo es tā domāju, ne katrs cilvēks var tur tikt pie visu tā klāt. Un, dažiem, nu, kā vienmēr, daudziem cilvēkiem ir kaut kur tāds skaudiens, nu, un ja nevar tikt klāt, tad... Nu, tur ir tāds savs pulciņš, kurā... Jā, kurš... Nu, kas ir tie galvenie spēlētāji visā KHL tai vadībā? Kas ir tie, nu, tā saka, augstākais līmenis tur? Nu, augstākais līmenis, un tie ir... Gazprom cilvēki? Gazprom cilvēki, jā, nu... Principā, a pārējie visi, nu, teiksim... Nē, nu, principā, ideja... Kā tā struktūra ir kopumā? Ideja jau, es saprotu, ka ideja jau nāca no Fetiso. Savā to es zinu, jā. Tā nāca no Fetiso. Un Rīgas Dinamo jau var Balders pielika roka. Nu, tur viss tajā laikā. Nu, Malačiski izdomāja to projektu. Jā, bet Helmuta loma bija liela? Man grūti par to spriest, jo es pašā sākumā es vēl biju brīvās uzvedības cilvēks. Un nebija klāt šajā nu, procesā? Nē, es tikai pēc dzirdētā. Es tuvāk man... Tuvāk tai līgai es kļuvu no otrās sezonas. Bet, nu labi, pāriesim lēnām pie Rīgas Dinamo projekta. Tavuprāt, ko viņš dod Latvijas hokejam? Tavuprāt? Jo kritika jau ir no abām pusēm. Gan tā politika ir ievilkt iekšā, gan bet tas gan jau visu mūžu tā ir bija. Nu, neteiksim, ka padomu laikos tas bija tā. Nu, padomu laikos jau nevarēja neko... Runāt, neko nevarēja. Vienmēr, ja kaut kas ir, tad vienmēr... Šeit jau vienalga ko. Jauno Vilni, viņi jau arī apdirš. Viņš ir sūdīgi. Nu, ar ko tad viņš bija slikts? Ar to, ka kaut četras nedēļas tad brauc... Ne, tas, sabrauc. Ka Krievi sāka te naudu mētāt palāpa kreisi. Jā, mīrīgi atstāja. Nu, cilvēki, nu, kam no tā bija sliktāk? Nē, nu, sliktāk ir... Tu zini, kam ir sliktāk, nu, jā, sliktāk ir tie, kas nepiedalās visā tajā. Un tāpēc, nu, ir tur iejauts politika iekšā. Tāpat jau arī Kehel, nu, ar ko viņš ir slikts projekts? Ar to, ka Latvijā var redzēt augsts līmeņu hokeju, ar to, ka cilvēkiem ir darbs, ar to, ka šeit spēlētāji pelna naudu, maksā nodokļus valstī. Nu, ar ko? Labi, bet te ir viena lieta, ok, es domāju, ka varētu cilvēku no apēst šito te, bet tomēr tas, ka tur Dinamo Rīga vadībā ir, nu, tāds diezgan nodievs persona kā Juris Savickis, ja, kurš visu laiku tā kā kaciņ to tautu visu laiku, ja, ar saviem izteicieniem, ja.
Kāds tavs komentārs par šito? Nē, nu kāpēc? Nu viņš cilvēks. Nu, nacionāļs, viņš cilvēks, jā. Nu, labi, nu cilvēks var cilvēks atrod naudu. Cilvēks palīdz, viņš ir viss hokejā, viņš ir tenisa federācijas prezidents. Cilvēks, kas var teikt, ka dara labdarību šeit. Dara labdarību šeit. Bet viņš varētu paklusēt par tādiem jautājumiem, politiskiem jautājumiem. Nu, tāpēc viņam jāklusēt, brīvā valstī. Nē, nu jā, bet jautājums ir tas, ka viņš aizstāv to, to Krievijas pozīciju un nevis Latvijas pozīciju. Tur jau tā problēma, nav jau problēma. Tur, kāpēc viņš aizstāv arī Latvijas? Vienkārši viņš par to runā. Viņš jau aizstāv Latvijas, viņš ir Latvijas pilsons, viņš ir normāls cilvēks. Nē, labi, okei, okay, jautājums. Rīgas Dinamo projekts kā tāds ir sev attaisnojis, vai tomēr tavuprāt kaut ko varēja arī uzlabot kaut kādā gaitā? Nē, nu kā, nu visu, ko var darīt, to, to arī dar. Nu, zin kā, daudz arī tur es tur dažreiz palās tur rakstu. Vot, mums vajadzētu tur spēlēt Zviedrijas līgā. Mums kāds ir uz turien aicinājis? Nekad neaicinās. Un nekad neaicinās. Somijas līga. Kādā Somijas? Tas ir vispār murgs kaut kāds. Mums jāpriecājās, ka ir cilvēks, kas var atrast kopēju valodu ar Krievijas sponsoriem, un mēs varam piedalīties spēlēt šajā līgā. Nu, tas tieksim, tas models, ko visu laiku varbūt tiek runāts, un, bet netiek realizēts, galvenais treneris Rīgas Dinamo un Latvijas izlases treneris kā bāzes komanda, un, ne, un nevar to realizēt nekādīgi. Kas tam ir par iemeslu? Nu, es domāju, ka nauda. Hatlī jautājumā tas bez šaubām tā ir nauda. Nu, viņš nav, jūs saprotiet. Bet ja mēs sametu izlases kopā ar Dinamo, tad to nu, nav varēja. Nē, nē, tā, nē, nē. Nu, Kalvītis, nē. Ar Kalvītis... Savicku nevar vienoties. Nu? Ne jau tur tagad ir tas process, es tev varu pateikt. Ka nu, tur pastāst, diezgan, kur ir. Viņš tur pelna labu ciparu. Un cik es esmu dzirdējis, es nezinu, vai tas tā ir, bet es tā domāju, ka tas tā ir. Ja viņš dara divus darbus kopā, federācija tas bišķi vieglāk naudas ziņā uz pusi. Jā, nu tas ir skaidrs. Tas jā. Mēs tikai iegūstam no tā. Plus viņš ir, lai tev skaidrāk būtu, nu, Rīgas Dinamo. Jā, es tev pateikšu, kam viņš ir atteicis Hatlijas. Viņš ir Ņiži Novgorods Torpedo divu gadu apkaļ atteicis. Mm-hmm. Viņš atteicis, jo viņš arī ir lietas kursā. Un tur tāda nauda, tā kā viņam avangardā nu, piedāvāja, nu, tāda nauda te ne, nemaksā nevienu. Tavuprāt, Rīgas Dinamo šo sezonu, varbūt prognozēs dzelzceļa kausā, jo te ir spēles notikušas. Kā tu redzi Rīgas Dinamo sastāvu, prognozes vietu? Uz ko viņi vispār šogad ir spējīgi? Nu, pēc tās bildes, ko es uz doto momentu es redzēju, man jau vienmēr biedē tas pirmsezonas turnīrs. Mēs izskatāmies no katrā ziņā. Ļoti labi, ja? Nevājāk. Tā, nu, es teikšu tā, lai vieglāk būtu nevājāk kā pagājušā sezona. Nevājāk, ja? Nevājāk. Tātad tā, vājākās no. Vietas, kur ir tevprāt? Nu, uz doto momentu, nu, es nezinu. Mums vajadzīgs laikam vēl viens vārds. Jā, nu, pat Reķek, tev ir kaut kāds viedoklis? Manais viedoklis, nu... Labs reklāmas triks. Nu, nē, nu labi, nu vectēvs ir, protams, nu viņš labs čalis, bet nu tā vai tā man nav tās ticības viņā. Nu, man, tā liek, man liekas, ka viņam pašam nav tās ticības sevi. Viņam ir pārāk liels spiediens, jā, no tā uzvārda. Viņam vajag uzvārdu nomainīt. Man grūti, nu, nē, nu tu principā. Var ko grib mainīt. Viņš tāds saudabīgs čalis, viņš foršs čalis ir un tāds baigi divticīgs tāds čalis, zini, viņam labāk moš pa mācītājiem bija iet, pa priesteri iet, nu tāds, zini, viņam tieši bārdiņi tādi labi, nu, divas dod, lai viņam, zini, kā, nu, viņam tajā Sočos turnīrā paveicās, viņš divas spēles tur, mēs labi, uzvarējām jā. Tieši, jā. Nu, un tad un, viss Krievijas prezes bija gaisā, un Fāters nu, sāka izteikties. Un vectēvs bija jā, uz vietas, aizā, un viņš tur palēkdamies staigāja priecīgs. Treķeks bija baigi priecīgais vecā. Un viņas galvenais tas, kad man patika presē, bija tā, ka nerunāja par to turnīru, bet runāja par Rīgas Dinamo. Jā, jā, jā. Tad tā kā mēs, ir kaut kāds mēs esam, triks. Es pateikšu tā, mēs esam ažiotāži. Nu, mēs patīkam Krievijā. Es pateikšu, kā ir Rīgas Dinamo, baigi patīku. Nu, Krievijā ir savu līdzutēju un viss tomēr bija vecās. Bija tiek runas, ka gribēja to Rīgas Dinamo tā kā dzīt ārā. Bija tā, tu bija tam vai kas nu, tur bija problēma? Nē, nu problēma, nu, naudas nesaskārtot. Nu,
tajā tieši sponsorēšanā, tur visi līgus to momentu bija tādi, tā kā pirmie tur gadi it kā normāli, un pēc tam vod sākot šitā te šūpoties tur, davai šitos dzīsim ārā. Zin kā gribēju tomēr pa lielo tur, pa savu naudu, nu pa tādu, tur tāds, kāds astoņas komandas ir tāds liels, tāds tā kā CSKA, tur Rosņēv, tur SKA, nu, tā kā, Līga viņi tomēr vairāk tomēr ies, viņi grib tādu plašāk taisīt, lai mazāk Krio komandas ir, bet jau vairāk tāds tur to Āzijas reģionu taisīt. Ko tu domā attiecīgi par Kristaru Grudļevski, ja? Bija jau pagājušajā gadā baigās šaubas par to, viņš vispār varēs normāli stāvēt, bet ir kaut kā viņš izgais no tās krīzes tomēr? Es domāju, ka jā. Nu, es zinu, ka viņam bija piedāvājums. Viņam bija divi piedāvājumi, viņam bija Zviedrijā piedāvājums un principā mēs ar viņu sarunājām un viņam bija piedāvājums, es zinu, ka Nižņu Novgorodu viņi gribēja. Bet tur vienkārši bija tā, ka viņš mums vēl pieder. Un, bet tā naudas uzreiz cits naudas, ja? Naudas izteiksmē tur ļoti liela, viņam bija 24 miljoni. Bet viņš ir vēl, bet vēl viņš ir? Viņš ir interesants. Nē, bet viņš arī ir NHL vārtsargs, vai nav? Tavu man prāt. Grūti par to spriest. Nu, bet tu kā eksperts esi? Nu... Bet tomēr nu, viņš redz Vasiļevskis apsties, kur ir? Nu, kur jā, ir, un viņi tur apkonkurē, jā, tomēr. Vasiļevskis, nu kā, no NHL, es te pateikšu tādu, nu tas bija sen. Nu, viņš kaut kur ir izlaidis to savu laimes putu un kaut kur nepastrādājis lieku reizi. Un... Varbūt pa ilgu nosēdējās? Jā, pa ilgu nosēdējis, kaut kur atslābis nevajadzīgā momentā. Nu, dzīvē ir tā, dzīve ir arī tā kā laimes putnes tev. Vasiļevskis, jā, viņš, varbūt viņš uz to momentu bija daudz fanātiskāks un vairāk veltīgi. Labi, iesim tālāk. Mūsu tagad šogad, teiksim, KHL sezonā, nu, esmu priekš Latvijas skatītājiem būs viena otra komanda, pa ko mēs ļoti. Tur esi Mīkš, tas ir Maskavas Spartaks, Znaroks Vītoliņš, Daugaviņš un Karsums. Nu, jā. Nu, pasak lūdzu savas prognozes par šo komandu. Es vakar redzēju viņus pa televizoru CSKA, jā. Un? Nu, viņiem nebija variantu vakar. Nekādi, jā? Nu, principā, bet tu tak zini Oļek, jā? Nu, jā, es zinu, bet man šodien pateica, šodien, nu, tu runāji ar vienu no vadošajiem viņu nespēlētājiem un no vadības. Es saku, nu, kas tur notika? Es saku, es vakar jūs skatījos, es saku, bišķi man nosarka. Es saku, jums variantu nebija. A viņi bija uztaisījuši nesen tos plačuh, nu, tā kā apvienošanos komandas. Nu, kaut kādi? Nevietā. Tas ir dzēršana? Jā. Tad košana pirms turnīra? Nu, jā, tur. Ļoti vienā kulakā saieties, viņi nolēma, man to šodien pateica par noslēpumu. Tāpēc viņi tik sarkasties. Nu, norakstu uz to, lai gan es, nu, paesaku, viņi saka, Guņi, kas tev nepatīk? Es saku, jums pārāk viegli sita gols iekšā, ot, kas man nepatīk. Nu, pārāk viegli, nu, man vismaz izskatījās tā spēle vakardienas, nu, CSKA vinnēja 5-2, tā it kā... Nu, bez pretestības sasīt gols. Bet nevaru jau, tu jau pats teici, pēc draudzības spēlēm nevar daudz nu, komandēt. Jā, es to norakstu, nu, uz to arī norakstu. Vienīgais, kas man tur priecēja, ka otrajā golā latvieši piedalījās. Jā, nu, Daugaviņš Karsums, tavuprāt, lielumu komandā būs? Vadošā maiņa, pirmajā maiņa. Vadošā maiņa, jā, tad Naroks liek uz mūsējiem, jā? Jā, nu, tur principā viņi... Vairāk veidot to bildi tā, ka ar četrām maiņām, ka vienalga, kur maiņu var izšaut, bet es sapratu, ka vairākums ir viņu un otrā maiņa tur ir, tas ar viņu arī iet tā kā otrais vairākums. Es Daugaviņš intervijā pateica, ka Znaroks nav mainījies pēc visu tā gada pārtraukuma, nu, viņš bija diezgan, nu, tādā, es domāju, nēru pārdzīvojums, viņam bija liels pēc visu tās olimpiādes un tas kritums. Tavuprāt, viņš... Ir nav mainījies vai? Jā, nu mainīties, nu viņš šitajā vecumā jau nemainās. Nu jā, bet es domāju, nu varbūt paskatīs savus kļūdus, kaut kāds treneri vai kaut ko. Es šaubos, ka paskatīs. Viņš mauks tāpat, bet vienīgais, ka tur resursi ir mazāk. Jā, tur nav tas resursi. Bet viņam jau Dinamo arī bija mazāks resursi. Kā, nu, kā viņš viņam, jā, no, tur SKA bija priekšā, no, bija tomēr resursi, jā? Viņam bija Rotenbergs. Jā, skaidrs. Viņam bija Rotenbergs. Tur resursi tajā laikā tieši, tā ka viņi, es arī tā domāju, bet pēc tam tā, man, nu, informācija tā ir viņiem. Tajā laikā viņiem naudas ziņā vispār nebija problēma. Tur bija tāds prēmija,
bija tāds prēmiju nosegums, ka tur varēja skaidrs, tātad, diezgan bagāts palikt. Tātad tu domā, ka viņam vienkārši nebūs viņam nu, resursu tā, lai viņš varētu cīnīties par Gagarina kausu? Nu, es domāju, ka nē. Nu, viņam, viņi vairāk, es tagad to Spartak, tas, kas ir, es vairāk attiecinātu uz tiem pirmiem gadiem MVD, tā ka viņš bija tas pirms Maskavas Dinamo. Bet tomēr viņš tika viņam, finālā. Nu, jā, un tā kā... Pogs viņš pagriezīs, es domāju. Nu, es domāju, ka jā. No tāda komanda viņi tomēr, tur viss tā politika iet uz pieredzējušiem hokejistiem. Mm-hmm. No Ļoha Žamnova, nu, no ģenerāla. Nu, jo viņš uzskata, viņš pareizi. Uztver to, viņš saka, bet kā man tur audzināt kaut ko? Nu, skaidrs, kam... viņiem vajag rezultātu to. Jā, tev taču prasa rezultātu. Tev vajag, man vajag Gagarina kausā tikt, man vajag play-offā, tur uzdevums ir otrais aplis, man tā liekas, minimālais. Iziet pirmam aplim, nerunājot pa play-off jau. Kad tev jātiek, viņiem ir otrais aplis, tad tur tālāk bez maz vai uzvar konferencē. Labi, iesim tālāk. Hartlijs un Avangards, tavuprāt. Būs Gagarina kausa beidzot dabūs vai nedabūs? Viņam ir labs pastiprinājums. Komanda bišķi sapratusi viņu vai viņam parasti kritumi? Kā tev liek? Es nezinu, man kaut kā selekcija viņa nepatīk. Nepatīk, ja? Kaut kā... Tad būs tāda pašpanākuma vai kaut gan viņu uzskata par Austrumu? Konferences viņi bez šaubām ir. Ir līderi. Viņi, bet, nu, ir tiks Gagarina kausā viņi varētu. Bez šaubām viņi, bet tur es tev teikšu, pēc selekcijas Magnitogorska šito gadu ir... Labāk. Viņi vismaz pēc uzvārdiem un naudas, pēc iztērētās naudas, jo šitais gads ir pēdējais ar augu griestiem. Nu, vēl, kur tu var jau. Un Magnitogorska tur ir papilno programma. Skaidrs. Tad... Viņi nopirkuši ir visu, ko varēja nopirkt. Vispār no tirgus savākuši. Labi, paņemsim skudru un traktoru. Kas tur būs gaidāms? Nu, Pēteris izlauzīs ceļu, ja? Jā, Pēteris tur nokārtos, tur jau ir, es zinu. Tiks play-offā? Es nešaubos pat to. Par to nešaubos? Pat nešaubos. Skaidrs, jo viņa tur daudz neprasa. Viņš prasīs pa pilno programmu tur no cilvēkiem. Es jau zinu, ka tur jau ir kādi trīs cilvēki, kurus viņš jau negrib redzēt. Nē, man patīk tas, ka viņš izteicās, ka daudz jau vēl mākoņos peld. Ja? Jā, bet nu, viņš liek uzreiz no pirmās dienas jau liek visas vietās. Viņš ir mūsu ģirds, Ankipans, tas ir viņa audzēkļi. Skaidrs. Un viņiem strādāšanas metodas ir gandrīz vienāks, un ģirds vienkārši ir mīkstāks bišķi. Nu, varbūt... Ģirds ir vienkārši, viņš ir tāds lojālāks. Jā, viņš komunikablē. Bet tā man patīk, kā ģirds strādā, man ļoti patīk. Tā, nu un pēdējais Krikunovs un Indraši izteicieni par to, ka Indraši ir palicis pieaugušāks Krikunovs. Nu, es tev pateikšu vienu gadu, un tas tā kā pagājušo gadu. Es stāvu ar Vasiļiču Pļāpainu, man baigās attiecības, es viņu vēl no veciem Dinamo laikiem. Jā, jā. Nu, viņš ir Dinamo cilvēks. Jā, un es pateikšu. Nu, tur ir bijuši gadi, jo nu, man viņš tā kā ļoti tuvās attiecībās, viņa diezgan draudzīgās esmu. Un savā laikā vēl 90-os viņa mašīna nozaga. Tā kā viņš jau automobilis tā strādāja, un nu, es tur atradu viņu, tur pēc stundas atgriezu viņam viņu. Līdz tādiem pacīkumiem. Tā viņš tev ir pateicīgs uz visu mūžu. Nu jā, un mēs stāvam un pļāpājam ar viņu pirms spēles, un Indulis iet garām, un saka, guņi pasaka, lai man ieliek pirmajā maiņā pie šī pačova ar to, ka Garlīcka pagājušo gadu. Un ieliek arī? Jā. Un nu, es klausēšu, varbūt paklausēšu. Es saku, Vasiļič, es saku, nu davai. Es saku, postāju puskaiču kinu birjotā. Es zināju, ka Mikam diezgan labi bonus bija pagājušā gadā. Viņam pēc 10. Punkta katrs punkts gāja miljonus rubļu. Nu, tas ir tā ir informācija tāda. Tā, nu es saprotu. Un līdz 30. Un Miks sanāca ar bonusiem pagājušo gadu divkāršo līgumu savējo. Skaidrs. Nu, Krikunovs viņam palīdz? Nu, tā, nu, ielika viņš, jā. Nu, protams, ka Mikam uzreiz vieglāk tā raža sāk vākties pagājušo gadu. Tomēr visu vairākumu uzreiz stavēja. Un... Bet viņš arī baigos gols iemet skaistos. Nu, viņš ir. Viņš nu, viņam ir talants. Bet viņš ir palicis nopietnāks. Es domāju, ka jā. Jo es tur jau bija runa par to, kāds viņš kādreiz bija un kāds viņš tagad ir. Pirmām kārtām viņš Rīgā, tā ka viņš tāds kaut kāds tievs bija. Ot, es viņu tā ka Maskavā pēdējo reizi redzēju, viņš tāds jau palicis fiziski tāds apaudzis jau ar gaļu. Aha. Nu tāds, var redzēt, ka dzīve palicis ir, gads Krievijā norūdījis, tā ir. Muskuļos vai? Visās ziņās, vai es tā domāju, ka... Viņam jau arī tur, es zinu, viņa aģenti lieliski, viņiem ir Andriuš Mironov viens un tas pats aģents. Es, nu, un aģenti viņam arī, tam arī patīk.
Viss tā skaistā dzīve. Maskavā ātri var noiet no ceļa. Labi, iesim pie pašām pēdējām lietas, ko es tev gribēju pajautāt. Tu tomēr esi visur tajās aizkulisēs KHL. Ot man kā cilvēkam nav saprotams viss tās te izdarības, tās saucamās, ka spēlē Putins par tā ar leģendām un ka viņš met tos 11 gols, ka viss paiet malā vārds ar nu pastāst, kas tas ir tāds? Tas ir tā kā viņi sarunā pirms tam un viņš ir apmierināts. Nē. Kas tas ir? Tas principā tas ir viss tas sākās principā apakši ir tam, ka Krievijā nu, nav nevienam noslēpums, ka ot, sportisti pēc dzīves baigi sāk mētēt to dzīvi ārā. Nu, ka viss nodzerās un nomirst. Nu, zin kā, nu, tas jau visi tie sportisti. Jā. Un tā, ka Puķins atnāca pie varas, jā, viņam diezgan nu, baigās attiecības ar Fitisovu bija. Fitisovu viņš ielika par sports ministru. Jā, es atceros. A Fitisovs, tā kā tik, cik viņš ir hokejists. Viņi kopā, viņiem atgriezās tā draudzība, kas Satonovu viņi viens otram piedeva. Un tā kā es savā laikā kriminālos elementus te Rīgā uz slidām uzliku. Nu, viņi tāpat uzlika Puķinu un sāk meklēt viņu tiem hokejistiem, bijušiem zvaigžņotiem. Viņi sāk meklēt viņiem darbu, lai viņiem būtu ko darīt. Principā tur apakšē. Un tikai sāk tāpēc dot, viņi uztaisīja to nakts līgu, un jā. Lai viņi popularizētu. Viņi arī, Puķins nolēma arī, nu, viņam iepatikās. Un tikai tāpēc viņi, arī, viņi vienkārši viņi nevar. Viņi viss sāka, tur jau tālāk ir, ja prezidents. Viņš nejūt Puķins pats? Nu, es domāju, ka jūt, nu, bet viņš jau to arī neslēp. Ka, nu, viņš lieliski saprot, bet... Piemēram, bet viņš iztās ļoti apmierināts, ka viss paiet malā un iemet. Nu, nu, jo tur tā lieta, es tev pateikšu. Viņš ar tādu fanātismu pats sāk trenēties, jo, es zinu, viņi Kasatonovs, nu, Ļoha Kasatonovs, viņi tieši trenē jā. Ar Gusaro kopā. Nu, es viņu zinu ļoti labi. Un viņš saka, viņš reāli, viņš ar tādu fanātismu trenējās, viņš saprot, viņš gribēja to apgūt, to hokeju. Un apgūt. Un viņš apgūt, jo tādus fintus, kā viņš taisa, tu var kā gribi iet malā, bet novākt uz nēru to, no nēru tās zem devītniekā ielikt. Es tev pateikšu, ne katrs hokejists var to izdarīt. A viņš to ir atstrādājis, to fintu. Saprot, nu tāds elementārs. Tāpat viņš māk ripu tur zem sevīm novākt. Nu, ko jūs gribat? Nē, tas... Cilvēks ne... 7.10. zin kā, nu un slidām. Nu, viņam jāņem cepuru viņu priekšā nost. Nu. Nu, nu, un beigās te ir, man TV net jautājums ir, kas katram viesim tiek uzdots. Un jautājums ir sekojošs. Kas ir trakākais, ko hokejā esi redzējis vai piedzīvojis? Bet tev, man liekas, varētu vien top 10 uztaisīt. Es pat nezinu, no kuras būs trakākais, nu es daudz trakulības redzēju. Nu, pasaka tādu, redzēju, kas tev ir sirds pieķeries. Vislabākais ir, ka man Jurzinovs patika, kā bija atcerties pie mūsu Froļikovs Ļoškas spēlē. Jā. Nu, nav noslēpums, ka viņš arī mīlēja. Un Ufā spēlēja ar Salavatu, un viņš pirms spēles, nu, bijuši bija pārvācis un ieiet ģērtvē pie visu tā, pie Jurzinovs Tingrumu. Viņš ienāk ģērtvē, viņam Jurzinovs saka, šo Ļoši, idi, nenāk tebi uz sabūt. Un nākošajā dienā, nu, visu vakarā jāspēlē, un viņi vinēja 4-1, un Frols divus iesīt, divus atdeva, un Jurzinovs stāv. Ё-моё, не могу понять, так что же лучше, пьяный мастер или трезвый подмастерий? Ну, tas ir viens no Drakulīgām hokeja tādām. Nu. Tagad es šaubos, ka kāds nu, mūsu jaunatnes, nu, piemēram, iedzert var un vakarā nospēlēt diezgan zvaigžņotu spēli. Labi, paldies, Gunter, tev par sarunu, jo es domāju, mēs varētu stundām runāt. Man patīk tas, ka tu, nu, es domāju, ka tu arī tā neesi atklāti neko stāstījis par šitām lietām, es maz neesmu dzirdējis par sarunu. Man neviens tādu lielo visu jau zin, ka es zinu, viņi man vienmēr Neprast, cilvēki, nē, cilvēki, kas grib zināt, viņi pienāk uzprast, es jau nekad neatsaku. Ok, un nobeigumā... Es gribētu pateikt, ka restorāns numur 73 un studijos 69 piedāvā šo jau nākošo nedēļu ar svētdienu. Jau sākās pasaules kausas basketbolā Ķīnā un jau ar pirmdienu sāksies, ar 1. Septembra svētdienu sāksies KHL kārtējā sezona. Tā kā nāciet uz restorānu numuru 73 un, ja kāda spēle, kā saka, interesē, varētu mierīgi noskatīties. Un tiekamies jau nākošo sestdienu
Un mans stūrmans būs cilvēks, kurš vada visu Latvijas basketbolu un arī pateiks, kāpēc vai Latvijas basketbols ir krīzē vai nav. Uz redzēšanos un paldies, Gunter, par sarunu. Čau, laimīgi visiem, paldies. Ģenerāļi stūrmaņi sadarbībā ar Venden, Latvijas nafta un restorāns Sport 73.